Sākt sportot nekad nav par vēlu, lai parādītu, ka fiziskās aktivitātes var būt ne tikai noderīgas, bet arī interesantas. Jelgavā aizvadīts pirmais veselības veicināšanas jeb labsajūtas festivāls. Tajā varēja bez maksas noteikt holesterīna līmeni ķermeņa masas indeksu, kā arī iepazīt līdz šim mazāk zināmus fitnesa veidus un turpina TV Spektrs. Pirmajā veselības veicināšanas jeb labsajūtas festivālā Jelgavā viss skaļāk sevi piesaka zumbas dejotāji, kas arī pulcē viskuplāko interesentu skaitu, bet vislielāko pārsteigumu rada kokos iesietie šūpuļtīkli, kuros grozās, karājās un kājas cilā dažādu vecumu cilvēki. Tā esot antigravitātes jeb gaisa joga, kuras galvenais uzdevums ir nostiprināt muskultūru un mazināt stresu. Tas tā kā, samazina spriedzi cilvēkos, samazina bailes. Bērni, piemēram, kad jāgāžas ar galvu atpakaļ, ir bērni, kur uzreiz saspringst, un ir bērni, kuri to dara viegli. Un tie, kuri cilvēki saspringst, kuriem ir kaut kāda bagāža aizmuguras situācijas, lūk ar antigravitātes palīdzību spēj sakārtot šīs situācijas dzīvē. Arī citus parkus tūrīšus aizņēmuši cilvēki, kuru pasniedzēju vadībā izmēģina spēkus visdažādākajās aktivitātēs. Šajā pasākumā jā, tiešām ir 9 nodarbību zonas un ir aptverts principā visas tādas veselības veicināšanas jomas. Mēs šeit darbojamies gan fizisko aktivitāšu jomā, gan domājam par veselīgu uzturu, par garīgo veselību, par ģimenes veselību un par slimību profilaks kopumā. Daudz gan pagaidām notiekošo vēro no malas, tomēr apsver iespēju fiziskām aktivitātēm atvēlēt vairāk laika. Kas jūsuprāt ir pats svarīgākais, lai sāktu izkustētos no tā dīvana vai datorkrēsla? Man liekas, jābūt interesē, jābūt draudzīgai ģimenei, varbūt ar draugiem, lai būtu kompānija, pastaigāties, kaut ko padarīt kopā, arī labam garastāvoklim. Jau no 2013. Gada Jelgava ir viena no Nacionālā veselīgo pašvaldību tīkla dalībniecēm, bet festivāls ir viena no šogad uzsāktā Eiropas finansētā veselības veicināšanas projekta sadaļām. Projekta laikā bez maksas sporta aktivitātes jelgavniekiem notiks 13 reizes nedēļā, bet labsajūtas festivāls visticamāk kļūšot par jaunu tradīciju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.